Ziemassvētki ir brīnumu laiks, kad līdz ar labo vēsti par Kristus dzimšanu sajūtam vēl izteiktāku vēlmi darīt labus darbus. Pēc spraiga koncertēšanas gada arī grupas Subscriptum tandēmā ar dziedātāju Dionu lēmuši par labdarības tūri, lai iepriecinātu ārpus ģimenes dzīvojošos bērnus. Man ļoti patīk, kad viņi ir atbraukuši, var izklaidēties ar viņiem, var kopā pabūt laiku, izpriecāties, vispār kopā pabūt laiku. Man patīk spēlēt tos šitamos instrumentus un arī klausīties dziesmas, kā zien. Līdz šim es jau neesmu spēlējis, tā bija pirmā reize un man ļoti patīk. Viņam vienmēr ir forši, nu, kā kādu kopā, nu, tā kā jaunus cilvēkus iepazīt. Tas ne tikai mūzika, bet nu, svarīgākais tas, ko tie cilvēki atnes un atved ar sevi līdzi to siltumu. Ļoti forši tā draudzība ir tieši tā, kas, nu, tā kā, nu, to viņa jūt visvairāk, cik ar viņiem tieši draudzējās, runājās un tas cilvēciskais kontakts. Šis, protams, mums nav pirmais gads. Mēs jau 2 gadus esam veidojuši tūres. Un šogad tas ir pa visu Latviju, ir 7 bērnami, gan ir Vidzemē, Kurzemē, Zemgalē. Mēs izbraukājam visur, kur. Un tā ideja mūsu vēstījums ir pavisam vienkārši. Mums vislabāk padodas radīt mūziku un to izpildīt. Un mēs bērniem gribam uz Ziemassvētku laiku sniegt tādu kā akustisko koncertu. Varbūt motivēt viņus kādreiz arī spēlēt instrumentus vai veidot grupu. Kā stāsta Kristers, vislielākais gandarījums esot brīžos, kad pilnīgi negaidot saņem kādu atgriezenisko saiti. Pirms 2 gadiem mēs bijām Valmierā, bērnu ciematiņā SOS, un tur bija puika, kurš spēlēja bungas. Un viņš Armandam prasīja mūsu bundziniekam dažādas jautājumas, un mēs pēc tam laikam pagājušajā gadā viņu redzu vienkārši Rīgā, Rokafēnīcā, viņam jau ir sava grupa. Viņš spēlē bungas, un viņš pienāk un saka, paldies, Krister, ka jūs mani motivējāt. Arī šoreiz, viesojoties Grašu bērnu ciematā Cesvainas pusē, bērnu interese par mūziku un instrumentiem ir neviltota. Es ļoti daudz spēlēju ģitārus. Es esmu iemācies arī daudzus citus lietas, kā akordus. Cenšos arī jau izspēlēt dziesmas. Tu kādreiz gribētu būt profesionāls ģitārists? Nu jā. Man patīk, ka es varu iedot arī kaut ko no sevis bērniem un tā sajūta, kad viņi beidzot atverās un pienāk pie instrumentiem un tu redzi, ka viņi sāk dziedāt tajā pašā brīdī, kad tu dziedi, ja kaut gan tās dziesmas viņi vispārībā nezin. Tas ir jauki un mēs braucam uz šejieni, lai sniegtu to prieku, kas ir mūsos un redzētu arī atpakaļ tās degošās acis un ka viņas iedegās. Un tas jau ir pats galvenais. Ir ļoti jauki redzēt, kad bērni smaidu, viņi ir priecīgi. Un tad, kad beidzas tūri, man ir tās pārdomas par ģimeni, kas ir ģimene. Un, pieņemsim, man ģimene ir mani vecāki, šiem bērniem ģimene ir šie paši bērni, jo viņi visu laiku ir kopā. Viņi ir tā kā ļoti spēcīgs kodols. Manuprāt, šajā laikā vienkārši ir forši kādu iepriecināt. Un mūsu tas galvenais mērķis, ka mēs sniedzam pozitīvas emocijas. Un tiesa, jo arī sarunā ar bērniem atklājas, cik ļoti viņiem kārojas šo kontaktu un draudzību netik daudz svētku dāvanu. Lai brauc bez dāvanām un ilgāk padzīvos. Nē, nu ir daži tiem, kam patīk dāvanas vairāk, bet man tā nav. Tā, ka tu sēdi vienkārši mājā neko garlaikojies un atbrauc ciemiņu un tev ir ko darīt, tas ir vislabākais. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RET TV.